Liela koncerta norises vieta – Dzintara koncerta zāle. Gan programma, gan tās izpildītāji ir Virgas dzīvē īpaši. Leģendāras dziesmas un draugi, ar kuriem spēlēts ne uz vienas skatuves Latvijā. Ielūkojāmies mēģinājumu procesā un vaicājām pašam jubilāram, kādas izjūtas pārņem izpildot leģendārās dziesmas. Es jūtos ļoti labi. Es vispār jūtos ļoti labi. Jo spēlēt vispār vēl labāk. Katra dziesma radīta ar kādu vēstījumu, tāpēc vēlējāmies uzzināt, kas ir tas, ko caur mūziku Ainars Virga vēlas sniegt klausītājiem. Katrs var saklausīt, ko viņš vēlas, bet viss labais un viss, kas ir jautri un kas ir interesants, tas ir galvenais tas vēstījums un tas, kas ir nozīmīgs. Rokmūziķis izpilda ne tikai labi zināmās dziesmas, bet turpina rakstīt jaunu mūziku. Kā viņš nonāk pie idejām ar vien jauniem darbiem? Šorīt, piemēram, es kārtoju mantas un man, piemēram, bija jāpiefiksē viena dziesma, kur man ienāca prātā tikko. Es nevaru pateikt. Nu, vien. Vakars tuvojas un skatītāju traumas jau sāk plūst uz koncertu zāli. Katram no viņiem Ainars Virga un viņa radītā mūzika ar kaut ko ir īpaša. Tā ir Latvijas leģenda, Latvijas rokmūzikas leģenda. Tā ir mana jaunība, tā ir Latvija. Nu, kā es esmu uzaugus, ar to mana jaunība, mana mīlestības laiks, mana studija gadi, nu viss pagāja. Jaunība, skaistā jaunība Liepājā. Pūt vējiņi un tur baigi labi pilnas. Izbaudiet! Kopā ar Virgu koncertē Liepājas brāļi Igo, Olga Rajecka, Tomas Sklēns, Gunters Račs, Uldis Marhilevičs un daudzi citi labi pazīstami un iemīļoti mākslinieki. Katram savs stāsts, savas atmiņas un sajūtas, bet visiem kopā brīnišķīgi pavadīts laiks. Kristaps Vanaks, Andris Sarma, Igors Tūns, Latvijas televīzija.